Re, viss ēters ir te! Gandrīz nedēļa apakaļ mūsu rallībraucējs Mārtiņš Sesks ar stūrmani Renāru Franci Zviedrijā izcīnīja otro vietu pasaules rallī čempionāta otrā posma junioru klases ieskaitē. Un studijā es aicinājis Mārtiņu Sesku. Otrā vieta tā bija izcīnīta vai nosargāta un cik grūti bija apstākļi, jo slikto apstākļu dēļ tika pat atcelta pāris ātrumposmi. Mēs tagad arī redzam ekrānos dažus kadrus no šīm sacensībām. Noteikti, ka jebkura vieta, kur ir izcīnīta, viņi ir izcīnīti. Un bija tā, ka šoreiz pat varētu teikt, ka mūsu stratēģija nostrādāja tik labi, ka jā, ka varbūt pat lielāko to sacensību daļu mums bija uzdevums nosargāt šo te pozīciju, jo jau uzreiz bija skaidrs, ka no pirmiem ātrumposmiem mēs esam labā top 3 līmenī. Līdz ar to sapratām, ka vienā brīdī, ka īsti nevajadzētu pirmajā sezonas sacensībās likt klāt tempu un mēģināt izcīnīt pirmo vietu, tad tomēr bija tas pareizais plāns, tāds zelta vidusceļš. Un otrā vieta tāpat, ka sezonas sākumā ir ļoti labs rezultāts. Bet sacensībās bija arī daudz tādas avārijas, kur arī mašīnas, varam teikt, izlidoja no trases. Junioru sacensības, viņas ir tāpat kā citos sportos. Juniori ir emocionāli, dažreiz tajās emocijās varbūt pārvērtē savas spējas, tā ir arī rallijā junioriem? Tā noteikti varētu būt, jo tomēr šis junioru čempionāts, kāds viņš ir izveidots, mēs braucam ar vienādām mašīnām, ar vienādiem noteikumiem. Un šis ir tāds mūsu pirmā iespēja parādīt sevi augstākajā pasaules līmenī, kur pēc tam ātrākie juniori. Mums ir iespēja iekļūt rūpnīcu komandu programmās un daudz kur citur. Līdz ar to noteikti, ka jebkurš no mums atdod visus 120 savus procentus tam, lai tas rezultāts būtu pats ātrākais. Un noteikti, jā, ka kādos brīžos mēs sevi pārvērtējam, noteikti spēlē arī šī te pieredze, jo juniori mēs neesam varbūt ar 10 gadu pieredzi pasaules čempionātā. Līdz ar to tās kļūdas mums veidojās, un tās kļūdas arī bieži vien ir sāpīgas. Jā. Varbūt tu vari pastāstīt tos pakāpienus. Tagad tu startēji juniori ieskaitē, un mēs, protams, bieži dzirdam šo topu līmeni. Kas ir pa vidu? Kādi ir tie pakāpieni? Principā starp junioru līmeni un jau pašu augstāko VRC klasi ir tikai viens vēl pakāpiens starpā. Līdz ar to ir tā, ka uzvarot šo junioru čempionātu, mums galvenajā balvā tiek uzdāvināta, mēs esam izcīnījuši šo VRC 2, jeb R5 klases automašīnu, ar kuru ir iespējams startēt šajā starpklasē, starp junioriem un lielo VRC. Tajā brīdī, jau kad mums ir iespēja braukt ar VRC 2 klases mašīnu, tad jau mēs esam jau pietuvojušies šai augstākajai klasei. Tur jau parādās rūpnīcu komandu programmas un dažādi citas attīstības klases. Tā kā neesam tālu, esam jau augstākajā junioru līmenī, kāds ir rallijā vispār pieejams. Bet šajā gadījumā junioru ieskaitē jums ir visas mašīnas vienādas. Kas notiek ar remontiem? Tas katram ir sava komanda, kas to dara? Ir tā, ka Ford rūpnīcas komanda M-Sport, viņam Polijā pat varētu teikt, ka ir speciāla rūpnīca priekš junioru čempionātu mašīnām. Visas 16 mašīnas šajā sezonā tiek apkalpotas, remontētas, uzturētas šajā Ford rūpnīcā un tiek nogādātas mums uz sacensībām. Mēs atbraucam, mēs nobraucam sacensības, bet tam atkal tiek vests atpakaļ uz remontu darbiem Polijā. Tā kā šīs mūsu mašīnas ir, mēs viņas redzam tikai sacensību laikā un viss. Bet kopumā, cik ir šie te posmi šajā sezonā un kas notiek starp posmos? Jo skatos, ka nākamais posms ir jūnijas Sardīnija,
ko tu dari tajā posmā? Tu no jauna saskrūvē mašīnu vai lēnām jau eju Sardīniju? Ir tā, ka šajā sezonā bija plānots posms Čīlē, kas būtu bijis aprīļa sākumā. Līdz ar to tā pauze nebūtu liela, tad jau tagad jau būtu bijis jāsāk trenēties un gatavoties šim te Dienvidamerikas posmam. Bet Čīlē pilsoņi nemieri un citas lietas, līdz ar to šo te posmu mums atcēla. Nu jā, un tad paliek šie te vairāki mēneši brīvi. Nosacīt. Protams, tāpat mums ir pašiem sava treniņa automašīna šeit pat Latvijā, ar kuru mēs brauksim gan Latvijas, gan arī Igaunijas čempionātā. Tāpat arī maijā ir Liepājas, Liepājā ir Eiropas čempionāta posms, kur arī noteikti piedalīsimies. Un tas būs tāds svarīgs sagatavošanās posms pirms šī te Sardīnijas rallija. Un principā sanāk, tur ir divās nedēļās mums ir divi augsta līmeņa rallija. Tā kā tās būs tādas arī 14-15 intensīvas dienas. Nu, mērķis laikam šo sezonu ir pirmā vieta? Protams, tas ir tāds ģenerālais mērķis, kas ir tādā divu gadu griezumā manā un komandas skatījumā jāizpilda. Protams, finišēt arī augstā top 3 pozīcijā šajā gadā, tas tāpatās būtu ļoti augsts sasniegums. Un tas jau arī jau parādītu to, ka mēs esam arī spējīgi vēl augstāk un tālāk progresēt. Nu, apskatoties uz Auto Tenaku, laikam mēs saprotam, ka nu, ir viss iespējams, ka mēs nu, tas nav tik nesasniedzams sapnis būt tas, topā. Tas noteikti nav tik nesasniedzami, jo tāpatās Auto Tenaks vēl 2013. 14. Gadā brauca šeit pat pie mums rallijā Kurzem Liepājā un citos Latvijas čempionātu posmos. Tas pats arī Kāle Rovamper finišēja Toyotas komandā šajā rallijā trešajā pozīcijā. Pirms 3 gadiem arī viņš bija, vai 4, viņš bija Latvijas čempions autorallijā. Līdz ar to noteikti, ka tas nav nekas neiespējams. Un beigu beigās jau atkarīgs tikai no mums pašiem, cik daudz mēs sevi atdosim sportam un cik daudz mēs progresēsim. Bet pašam, ja dažādi sacensības regulāri nāks, tad mainīt arī mašīnas. Tas ir ilgs posms pierast pie, nu, teiksim, tu aizbrauc Zviedriju, tev iedod mašīnu. Cik ilgs laiks paiet, kamēr tu pierodi? Ir tā, ka tā mašīna, kur mums šobrīd ir Latvijā, viņa ir viens pret viens tāda, kādu mēs braucam pasaules junior čempionātā. Un pat ir sēdu pozīcija saregulēta pilnīgi precīzi milimetros viens pret viens, kā ir pasaules čempionāta mašīnai un kā ir manai. Līdz ar to īsti pārkāpjot treniņos Latvijā un aizbraucot pēc tam uz Sardīniju, es īsti nejūtu to atšķirību mašīnai, jo tas viss ir principā pilnīgi viss identisks. Protams, pagājušajā sezonā bija jāpat divu mēnešu laikā un bija trīs rallija, kur es braucu ar trīs dažādām mašīnām. Protams, tajā brīdī ir tā, ka šis trešais rallijs un es kāpu iekšā tajā mašīnā un es tā nesaprotu, kā man ir tagad jābrauc, jo, protams, tiklīdz ir par daudz informācijas, tad kaut kādā brīdī saiet galvā nedaudz visu uz īso. Jā, teikšu paldies. Vēl vienreiz apsveicam ar otro vietu izcīnītu Zviedrijas rallijā. Un tagad, kur mēs tevi nākamreiz redzēsim? Nākamais posms Latvijā ir pēdējā maija nedēļa rallijas Liepāja, Eiropas čempionāts. Tā kā būšu mājās, brauksim mājās un varēs mani redzēt tur. Tad tiekamies Liepājā, novēlam veiksmi un izcīnītas augstas pozīcijas un gaidīsim arī augsts rezultāts Sardīnijas posmā. Atgādināšu, ka es sarunājos ar rallija braucēju Mārtiņu Sasku.